Labdien, cienījamie mediji, projektu vadītāji. Mums ir prieks kaut vai attālināti, bet šādi ir jums satikties, lai varētu pastāstīt un atbildēt uz tiem jautājumiem, kas jums ir būtiski. Šis ir konkurss informatīvais seminārs par atbalstu medijiem sabiedriski nozīmīga satura veidošanai un nacionālās kultūra telpas stiprināšanai latviešu valodā diasporai, personām ar invaliditāti un mediju kritikas jomā. Pirmkārt, es vēlos izmantot iespēju un pateikt visiem lielu paldies gan tiem medijiem, kas piedalījās informācijas sniegšanā, lai uzlabotu nolikumu un pieteikumu formas, gan arī visām tām institūcijām, kas nodarbojās ar jūsu interešu pārstāvniecību un kas rūpējās par to, lai mums kopā izdotos radīt pēc iespējas skaidrāku, saprotamāku un labāku projektu pieteikumu formu un, protams, arī nolikumu. Pie viena gribu pateikt, ka jūs, tie, kas mūs jau ir atraduši, noteikti jau mums redz, bet ir divas iespējas, kur var šo informatīvo semināru skatīties. Viens ir Letas mājaslapa un otrs ir Sabiedrības integrācijas fonda Facebook lapa, kurā ir arī komentāru sadaļa. Un ja jums ir kāds aktuāls jautājums jau tajā brīdī, kad mani kolēģi Liena Jēkabsone stāsta, jūs varat rakstīt jautājumu komentāros. Un mūsu kolēģi uz tiem atbildēs. Tāpat jums būs arī iespēja uzdot jautājumus semināra beigās, un man kolēģi atbildēs uz tiem šeit pat tiešraidē. Gribu arī likt uzsveru, ka mēs joprojām nodrošinam individuālās konsultācijas, un mums ir arī biežāk uzdoto jautājumu forma, kas tiks ievietot Sabiedrības integrācijas fonda mājaslapā, turpat, kur ir nolikums, turpat, kur ir projekta konkursa pieteikuma forma, var arī izlasīt biežāk uzdotos jautājumus, ja gadījumā nav sanācis piefiksēt šeit, vai uzdot to jautājumu, kas jums ir būtisks. Un mēs arī izdosim video pamācību, tā tiks publicēta nedaudz vēlāk, kur jau tādā schematiskā formā vēlreiz tiks izskaidrots, kas, kur un kā ir jāraksta. Gribu vēl atgādināt, ka bez šī konkursa un bez reģionālo mediju konkursa ir atlicis vēl viens konkurss. Tas tiks izsludināts rīt, 2. Februārī, un informatīvais seminārs par šo konkursu būs 11. Februārī. Bet tad šī informācija būs gan Sabiedrības integrācijas fonda mājaslapā, gan Facebook kontā. Varēsiet arī noskatīties to atkārtot, ja būs tāda vajadzība. Un šobrīd es pieteikšu savu kolēģi projektu konkursu un uzraudzības nodaļas vadītāja vietnieci Lieni Jēkabsone, kura tad kopā ar jums izies cauri pieteikumam un pieteikumā rakstāmajai informācijai. Kā jau minēju, droši uzdodiet jautājumus komentāru sadaļā. Un, ja gadījumā pēc tam vēl paliek kaut kas neskaidrs, zvaniet arī uz mājaslapā norādītajiem telefonu numuriem vai rakstiet uz e-pastiem konkursi@sif.gov.lv un mēģināsim arī pieteikumu rakstīšanas gaitā jums palīdzēt. Tā kā veiksmi jums, lai izdodas. Es ceru, ka mums šogad ir izdevies radīt daudz, daudz saprotamāku, vienkāršāku un ērtāku pieteikumu. Tāpatās arī centīsimies vērtēšanas procesā sniegt daudz skaidrākas atbildes. Un vēl viena lieta, ko gribēju atgādināt, bet to droši vien arī mani kolēģi pateiks, diasporas medijiem šogad ir nedaudz palielināts finansējums. Tā kā, lai izdodas, veiksmi. Dodu vārdu savai kolēģei Lienai. Labdien! Šajā seminārā izstāstīšu tātad, kā jau Zaiga minēja, par vienu no trim mediju atbalsta fondu programmām, kuru administrē Sabiedrības integrācijas fonds, un šī būs programma, kas ir domāta nacionāla līmeņa medijiem, lai varētu sagatavot saturu personām ar invaliditāti, mediju kritikas jomā un sniegt atbalstu arī diasporas medijiem, lai tie varētu sagatavot saturu, kas interesē diasporu ārvalstīs. Kas var būt iesniedzējis šīs programmas ietvaros? Kā jau minēju, tas ir nacionāla līmeņa medijs, bet iesniedzējis ir īpašnieks juridiska persona. Ar nosacījumu, ka tas ir reģistrēts uzņēmuma reģistrā vismaz 2 gadus, veido redakcionāli neatkarīgu žurnālistikas saturu, personālam ir saistošs ētikas kodeks un ir zināma patiesā labuma guvējs šim mēdijam. Par patiesā labuma guvēju
Iepriekšējā pieredze liecina, ka nevienmēr tas ir nosakāms. Arī Lursova datubāzē ir tāds ieraksts, patiesā labuma guvējs nevar noskaidrot. Šajā situācijā jums ir iespēja pievienot projekta pieteikumam pielikumu, kurā skaidrojat šo situāciju par patiesā labuma guvēju. Savukārt, vēl kā iesniedzēji var būt arī neatkarīgie producenti, juridiskās personas, biedrības un nodibinājumi. Arī šiem iesniedzējiem ir izvirzītas atsevišķas prasības, kā to darbība ir vērsta uz žurnālistikas satura veidošanu, reģistrētas uzņēmuma reģistrā vismaz 2 gadus. Arī šiem personālam ir jābūt saistošam ētikas kodeksam. Savukārt, kā īpaša prasība neatkarīgiem producentiem, biedrībām un nodibinājumiem, ņemot vērā, ka viņiem pašiem nav savu platformu, kur izplatīt sagatavoto saturu, ir jābūt vismaz vienam sadarbības partnerim, nacionālam mēdijam, ar kuru ir noslēgts līgums par radītā satura izplatīšanu. Vērš uzmanību, ka šis sadarbības partneris nedrīkst būt sabiedriskais mēdijs. Bet šim sadarbības partnerim ir jāatbilst tiem pašiem nosacījumiem, kurus es iepriekš minēju, par iesniedzēju kā īpašnieku nacionālam mēdijam. Kā jau Zaiga minēja, šajā programmā ir arī kategorija diasporas mēdija. Šajā programmā kopumā ir 3 kategorijas – diasporas mēdija, personas ar invaliditāti un mēdija kritika. Bet kategorijā diasporas mēdija nosacījumi iesniedzējiem ir šādi. Tā var būt Latvijā reģistrēta juridiska persona ar nosacījumu, ka tas ir īpašnieks diasporas mēdijam un reģistrēts uzņēmumu reģistrēt vismaz 2 gadus. Personālam ir saistošs ētikas kodeks un ir jābūt pieejamai informācijai par patiesā labuma guvēju. Vēl kas var būt iesniedzējis kategorijā diasporas mēdijas ir ārvalstī reģistrēta juridiska persona. Arī ar nosacījumu, ka tas ir īpašnieks diasporas mēdijam un tam ir saistošs ētikas kodeks. Mēs līdz šim esam saņēmuši arī jautājumus tieši par diasporas mēdijiem, bet tas var būt arī ārvalstī esošs mēdijs, kurā ir programma latviešu valodā vai plānota tikai programma latviešu valodā. Tad atbilde ir nē, jo uzsvars ir uz to, ka šim diasporas mēdijam ir jābūt īpašniekam diasporas mēdijam, kurā pamatmērķa auditorija ir diaspora ārvalstīs. Ja es esmu izstāstījusi, kas drīkst iesniegt projektu šajā programmā, tad es izstāstīšu arī par to, kurš nedrīkst iesniegt. Nedrīkst iesniegt situācijās, ja ir pretendentam nodokļu parāds lielāks par 150 eiro. To mēs pārliecināsimies Valsts ieņēmuma dienesta datubāzē vai arī Lursova datubāzē un aicinām arī jūs pirms projekta pieteikuma iesniegšanas pārliecināties, ka jums nav nodokļu parāds vairāk par 150 eiro. Situācijā, ja ir veikta šis nodokļu nomaksa veikta, taču datubāzē tā neuzrādās, mēs aicinām jūs iesniegt izdruku no EDS sistēmas, kurā tad jūs apliecinat, ka nodokļi ir nomaksāti, taču tie, ņemot vērā datumus, kuros konvertējas šī informācija, šī informācija vēl šajā datubāzē neparādās. Tāpat nedrīkst iesniegt pretendentu, kuriem ir būtiski nozars vai ētikas pārkāpumi. Arī pretendenti, kur iepriekšējos mediju atbalsta fonda īstenotajos projektos, to es ir īstenojuši nepilnīgi vai pretēja programmu mērķim, vai nav ievēroti profesionālie žurnālistikas un ētikas standarti. Tāpat nedrīkst iesniegt pretendenti, kas projektā vai nu pats vai iesaistītais personāls ir izplatījuši dezinformāciju. Šeit uzreiz arī gribu piebilst, ka esam papildinājuši projekta pieteikumu veidlapu, ar punktu, kurā pretendentam vai šim iesniedzējam būs tiesības skaidrot izplatītās dezinformācijas gadījumu apstākļus, aprakstīt rīcību, kas tad tika darīts, lai novērstu arī turpmāk šo dezinformācijas izplatības riskus. Un tad vērtēšanas komisija, vērtējot šo sniegto informāciju, tad varēs lemt un atzīt, ja pretendents būs rīkojies atbilstoši vislabākajiem nodomiem, varēs arī lemt par to, ka šis pretendents šo dezinformācijas risku ir novērsis un uzskatīt, ka dezinformācija nav izplatīta. Kā jau minēju, ir 3 kategorijas, un katrai kategorijai šajā programmā ir rezervēts finansējums. Ir diasporas mēdījiem kopējais pieejamais finansējums, arī kā Zaiga teica, šogad ir lielāks – 40 tūkstoši, personām ar invaliditāti tie ir 20 tūkstoši un mēdiju kritikai 50 tūkstoši. Nākamā bultiņa, kas parāda, tas ir maksimālais pieejamais finansējums vienam projektam. Diasporas mēdījos tie būs līdz 10 tūkstošiem, budžeta tāme, personas ar invaliditāti arī 10 tūkstoši,
Savukārt mediju kritikai ir noteikts minimālais lieksnis no 10 tūkstošiem līdz 25 tūkstošiem vienam projektam. Nosacījumi. Drīkst katrs pretendents iesniegt pa vienam projektam katrā kategorijā. Šeit gan jāpiezīmē uzreiz, ka nacionāla līmeņa mēdijs visticamāk tad var iesniegt divus projektus, vienu kategorijā personas ar invaliditāti un vienu pieteikumu kategorijā mediju kritika. Savukārt diasporas mediji tad iesniegs kategorijā diasporas mediji. Un ja tiek gatavoti vairāki projektu pieteikumi, tad par katru kategoriju ir jāgatavo atsevišķs projekts. Jānorāda informācija, kā tad tiks sagatavot informāciju konkrētajā kategorijā. Vēl pie kategorijām minot vēršu uzmanību, ka kategorijā personas ar invaliditāti, tā līdzinējā mūsu pieredze ir tāda, ka nereti tiek sagatavoti projekti par personām ar invaliditāti. Bet tas, ko mēs no šīs kategorijas tā kā sagaidam, ka tiek radīts vai veidots, adaptēts vai pielāgots saturs personām ar invaliditāti. Vēl par pieejamo finansējumu kopējā programmā. Kopējais pieejamais finansējums programmā ir 110 tūkstoši, un visas plānotās izmaksas 100% ir projekta izmaksas un tiek sektas no programmas finansējuma. Projekta periods, tātad sākumu var plānot no 1. Māja 2021. Gadā un plānot līdz 28. Februārim 2022. Gadā. Visām aktivitātēm, tai skaitā arī radītajam saturam ir jābūt publicētam līdz 28. Februārim 2022. Gadā. Tālāk pastāstīšu par attiecināmajām izmaksām. Kādas izmaksas tad var iekļaut projekta pieteikumā? Budžetā ir četras pozīcijas. Šeit es esmu norādījusi trīs lielākos blokus. Tās ir algas, tas ir saturs un tās ir citas izmaksas. Pie algām jūs norādīsiet projekta satura radīšanā iesaistītā personāla, atalgojumu un saistītos nodokļus. Pie satura būs ar satura veidošanu saistītās izmaksas, arī sakaru pakalpojumi un atspoguļošanas izmaksas, kas varētu būt apraide un tipogrāfija, un ar to saistītās izmaksas. Šeit gan ir nosacījums, ka šīs izmaksas drīkst būt līdz 15% no kopējām izmaksām. Arī budžetā parādījuši mēs esam izdalījuši atsevišķu aili, ņemot vērā šo ierobežojumu. Kā trešā kategorija tad ir citas izmaksas, kas ir tieši saistītas pakalpojumu izmaksas, arī izplatīšanas izmaksas, degvielas izmaksas, tur varētu būt komandējumi, darba braucieni, studiju īre vai jebkādas citas izmaksas, kas ir nepieciešamas, lai radītu saturu. Ceturtā lielā kategorija ir administratīvās izmaksas. Arī šeit ir ierobežojums, ka tās nedrīkst būt vairāk par 15% no kopējām projekta izmaksām. Kas tad var būt administratīvās izmaksas? Administratīvās izmaksas visbiežāk ir projekta vadītāja atalgojums un grāmatvežu atalgojums. Varbūt arī situācijas, kad grāmatvedība jums nodrošina ārpakalpojumā, tad šeit varat iekļaut arī šīs grāmatvedības pakalpojuma izmaksas. Tāpat administratīvās izmaksās jūs varat iekļaut arī sakaru izdevumus, biroja telpu nomu, īri, komunālos maksājumus, kas ir tieši nepieciešami projekta vadīšanai, administrēšanai. Tāpat arī kancelējas un saimniecības preces projekta vajadzībām, piemēram, papīrs vai toneri vai kārtridži. Par attiecināmām izmaksām ir ar PVN arī ir attiecināms, bet tikai tad, ja tas nav atgūstams no valsts. Par publicitāti un saturu pieejamību. Visos sagatavotajos materiālos ir jānorāda mediju atbalsta fonda logo un norāda par finansētāju. Līdz šim šī Mēs esam jau iepazinuši arī šo mediju atbalsta fonda logo, un tas ir kļuvis pamanāms, bet nereti īstenotāji grēko norādot tēmturi, vai precīzāk sakot nenorādot tēmturi. Mēs aicinām nekautrēties un visos sagatavotajos materiālos, ja jūs tos par tiem rakstāt vai tos publicēt sociālajos tīklos, pievienot šo tēmturi, lai arī mēs, rakstot meklētājā, sekojot līdz šim tēmturim, varam iepazīties arī ar sagatavoto saturu. Tāpat ir arī jānodrošina sagatavotie materiāli, lai būtu pieejami bez maksas jūsu interneta vietnēs. Līdz šim ir ļoti labi pierādījies līdzinējā praksē, saņemot arī īstenoto projektu pārskatus, ka projekta īstenotāji izveido atsevišķu sadaļu mājaslapā, kurā publicē visu projekta laikā radīto saturu. Un
publicē arī šo logo mediju atbalsta fonda un arī sociālajos tīklos lieto tēmturi. Tāpēc aicinu nekautrēties un šo tēmturi arī izmantot biežāk. Par to, kā tad ir jāsagatavo projekta pieteikums. Projekta pieteikums sastāv no pieteikuma veidlapas un budžeta veidlapas. Pieteikuma veidlapu šogad esam nedaudz mainījuši vizuālā izskatā un arī saturiski. Mēs esam iekļāvuši, kā jau arī minēju par dezinformāciju, esam iekļāvuši atsevišķu punktu, kurā tad iesniedzējiem ir iespēja skaidrot katru dezinformācijas gadījumu, kas tika darīts, kāda bija rīcība un kāds ir jūsu turpmākie plāni, lai šo dezinformācijas izplatības risku mazinātu. Gadījumos, ja šis dezinformācijas izplatība jums nav bijusi, jūs šo punktu varat neaizpildīt, ierakstot, ka šis punkts uz jums neatiecas. Vēl pieteikuma veidlapā esam iekļāvuši šo īstenošanas periodu, arī jau aktivitāšu aprakstā. Ja atceraties, tad pagājušo gadu mums bija tā kā kalendārs, kurā bija jāievēl krustiņi, kuros mēnešos jums kuras aktivitātes ir plānotas, no tām mēs esam atteikušies. Un jūs jau rakstot aktivitātes un aprakstot detalizētu aktivitātes aprakstu arī norādīsiet, kurā laika periodā jūs šo aktivitāti plānojat īstenot. Kā arī norādīsiet budžeta pozīcijas, kas ir nepieciešams, lai šo aktivitāti konkrēto īstenotu. Vēl esam pamainījuši punktu par personālu. Ja kādreiz iepriekšējos konkursos mēs norādījām amatu un vārdu uzvārdu, un tas nereti mulsinā iesniedzējus, jo rakstīja Jānis Bērziņš un aprakstīja visu Jāņa Bērziņa CV, tad šajā gadījumā mēs esam, lai izvairītos no šī riska, mēs esam nodalījuši, ka jūs sākat projektu pieteikumā rakstīt vispirms amatu, tātad žurnālists, reportieris vai operators, viņam amatam veicamos uzdevumus un pienākumus un kompetences. Un tikai tad, ja jums šim amatam jau ir zināms persona, kas to darīs vārds uzvārds, tad jūs arī norādat viņu vārdu uzvārdu. Ja šī persona nav zināma, tad jūs aizpildiet visas ailes izņemot vārds uzvārds, un tad projekta īstenošanas gaitā attiecīgi pēc norādītajām kvalifikācijām un prasmēm meklējiet cilvēku, kas jums veiks šos pienākumus. Un tad attiecīgi viņa CV jūs pievienosiet mums iesniedzot pārskatu. Un tad mēs secināsim, ka iesniegtais CV atbilst arī šīm kvalifikācijām prasmēm, kuras jūs meklējāt projekta rakstīšanas gaitā. Tāpat ir jāizpilda projekta budžets. Kā jau teicu, budžetā ir četras sadaļas. Pirmā ir atalgojums, otrā ir satura atspoguļošanas izmaksas, tad ir citas izmaksas un administratīvās izmaksas. Budžetā ir izdalīta otrā un ceturtā pozīcija, jo tām ir ierobežojums līdz 15% no kopējām izmaksām, tāpēc, lai gūtu pārliecību un arī jums pašiem būtu pārliecība, ka tās izmaksas nepārsniedz 15%, tās ir izdalītas budžetā atsevišķi. Un vēlreiz uzsveru, ka 15% no kopējām izmaksām. Tad, kad projekta pieteikuma veidlapa ir aizpildīta un arī budžets ir sastādīts, tad projekta pieteikumam ir jāpievieno CV personām, kuras jūs zināt. Pievienosiet viņu CV, tāpat arī ētikas kodeks ir jāpievieno. Ja jums internet vietnē ir jau ielikt šis publicēts ētikas kodeks, tad viņu nevajag pievienot projekta pieteikumam, bet aprakstā par iesniedzēju jūs varat norādīt saiti, kur mēs šo ētikas kodeksu varam atvērt, pārliecināties par tā esamību. Tāpat arī jāpievieno izdruku no masu informācijas līdzekļu reģistra. Un arī mērķautorijas raksturojumu pamatojušo informāciju. Projekta pieteikuma veidlapā jums ir atsevišķs punkts, kurā jums ir jānorāda mērķauditorijas apjoms un arī mērķauditorijas raksturojums. Bet vēl jūs varat iesniegt arī papildu informāciju par savu mērķauditoriju, piemēram, tirāžas datus, mazumtirdzniecības apjomus, trešo pušu pētījumus, vēl kādu informāciju, kā jūs varat raksturot savu mērķauditoriju un arī to, kādā veidā jūs to sasniegsiet, radot saturu projekta ietvaros. Tāpat, ja iesniedzējs ir, kā jau minēju, neatkarīgais producents biedrību un nodibinājums, tad ir projekta pieteikumam jāpievieno sadarbības līgums ar partneri par satura izplatīšanu. Bet atgādinu, ka partneris var būt nacionāls mēdijs, izņemot sabiedriskais mēdijs. Tālāk pastāstīšu par to, kādā veidā var iesniegt projektu.
aicinām, ņemot vērā pandēmiju valstī, aicinām iesniegt projektu pieteikumus elektronisku dokumentu formā. Tātad ar visiem pielikumiem, parakstīt ar drošu elektronisko parakstu, apliecināt ar laika zīmogu, jūs šo visu paciņu failu atsūtīsiet mums uz e-pastu mediji@sif.gov.lv. Tas ir jāizdara līdz 17. februārim, 12:00. Tomēr, ja nu nekādīgi neizdodas elektroniski dokumentu formā un vēlties iesniegt papīra formā, tad jums ir jācauroklo ar visiem pielikumiem, jāparaksta, jāievieto aploksnē un arī jānogādā fondā līdz 17. februāra 12:00. Kā tad notiks projektu pieteikumu vērtēšana? Vispirms mēs saņemsim visus projektu pieteikumus, veiksim to atvēršanu, reģistrēšanu, piešķirsim projektiem numuru, veiksim administratīvo vērtēšanu. Un gadījumos, ja administratīvā vērtēšanā mēs konstatēsim, ka kaut kas projektam pietrūkst, mēs jums sūtīsim paziņojumu šos trūkumus novērst. Kā arī ar paziņojumu jums nosūtīsim arī projektu numuru, kuru tad turpmāk lietosiet ar mums saziņā. Kas tad būs vērtēšanas komisija? Vērtēšanas komisija sastāv no 4 augstskolu pārstāvjiem, viena mediju jomas nevalstiskā organizācija pārstāvi, 2 kultūras ministrijas pārstāvjiem, viena nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomas pārstāvi un viena sabiedrības integrācijas fonda pārstāvi. Vērtēšanas komisija tad izvērtēs visus saņemtos pieteikumus pēc atbilstības vērtēšanas kritērijiem. Un to rezultātā tad tālāk vērtēs projektu pieteikumus pēc kvalitātes vērtēšanas kritērijiem, bet tikai tos, kuri būs izturējuši šo atbilstības vērtēšanas sietu. Tālāk vērtēšanas komisija veidos apkopojumu, kurā tad redzēs, kādā secībā visi projekti ir sarindojušies pēc iegūtā punktu skaita un virzīs šo sarakstu fonda padomēja apstiprināšanai. Gala lēmumu par projektiem pieņem fonda padome. Un no fonds tad izsūtīs arī lēmumus par projekta apstiprināšanu vai noraidīšanu. Vērtēšanas procesam ir 3 posmi – administratīvā vērtēšana, atbilstības vērtēšana un kvalitātes vērtēšana. Administratīvā vērtēšanā ir 2 kritēriji. Tātad projekta pieteikums atbilst visām noformēšanas un iesniegšanas prasībām un pieprasītais programmas finansējums atbilst norādītajam vienam projektam pieejamajam programmas finansējumam. Savukārt atbilstības vērtēšanā tiek vērtēts pēc jaunā principa, vai projekta iesniedzējs un partneris, ja attiecināms, atbilst noteiktajām prasībām, kā arī vai pats projekts atbilst noteiktajam programmas mērķim un noteiktajai kategorijai. Vēlreiz vēršu uzmanību, ka kategorijā par personām ar invaliditāti mēs sagaidām projekts nevis par personām ar invaliditāti, bet radītu saturu priekš personām ar invaliditāti. Ja projekts neatbildīs kādam no atbilstības vērtēšanas kritērijiem, tad projekts tiks virzīts noraidīšanai. Kvalitātes vērtēšanas kritēriju ir iedalīti 3 blokos. Ir projekta atbilstība konkursu mērķim, kvalitāte, detalizācijas pakāpe, ilgtspēja un sasniedzamā auditorija. Kā otrais bloks ir iesniedzēja kompetence un spēja īstenot iesniegto projektu. Tur tad tiek vērtēta personāla spēja, satura atbilstība augstvērtīgiem žurnālistikas, profesionālajiem kvalitātes atbildīguma un ētikas standartiem. Trešais bloks ir projekta budžets, tāmas atbilstība un pamatotība. Arī projekta veidlapā jūs pie budžeta varat sniegt skaidrojumus projekta budžetā iekļautajām izmaksām un pamatot iespējams kādas izmaksas, kuras jums liekas, kuras ir jūsuprāt, kuras vajag pamatot, kas varbūt izskatās lielas, studijas īri vai vēl kādas izmaksas, kuras jums šķiet, ka vajadzētu pamatot. To tur arī var izdarīt. Tālāk vērtēšanas komisija tātad visus pēc atbilstības un kvalitātes vērtējumu apkopošanas sarindo secībā pēc iegūtā punktu skaita katrā kategorijā, ņemot vērā, ka katrā kategorijā ir rezervēts šis finansējums. Līdz ar to projekti konkurē katrs savā iesniegtajā kategorijā. Un gadījumos, ja vairākiem būs vienāds punktu skaits, tad pēc trijos kritērijos, ja tiks iegūts augstāks punktu skaits, tie tiks virzīti apstiprināšanai.
Vērtēšanas grafiks, tad, kā jau teicu, vispirms mēs saņemam projektu pieteikumus, atveram, konstatējam, pārbaudam pēc administratīvās vērtēšanas, un ja tur tiek konstatēti kādi trūkumi, tad mēs jums sūtam šo paziņojumu vēstuli un aicinām šos trūkumus novērst 5 dienu laikā pēc iesniegšanas termiņa beigām un administratīvās vērtēšanas. Savukārt vērtēšana pēc atbilstības un kvalitātes kritērijiem, ko veiks vērtēšanas komisija, varētu ilgt aptuveni 20 darba dienas pēc iesniegšanas termiņa beigām. Bet tas arī ir atkarīgs no tā, cik daudz ir iesniegta projekti un kāds ir tas apjoms. Tad ir rezultāta apstiprināšana fonda padomes sēdē, nosacījuma izpilde, līguma slēgšana un īstenošanas uzsākšana. Apstiprināšanas gadījumā, tātad, kas notiek nosacījuma izpilde, ja tāda ir, protams, jo vērtēšanas komisija konstatē, ka projektā ir iespējams kaut ko uzlabot vai projekta pieteikuma veidlapā nav skaidri norādīta informācija un iespējams nepieciešama papildinājumi, tad notiek šo nosacījuma izpilde. Projekta īstenotājiem jāatver valsts kasē konts, kurā tad tiks ieskaitīti tikai un vienīgi ar projektu saistītie finanšu līdzekļi. Notiek līguma slēgšana. Pēc līguma noslēgšanas tiek veikts avans maksājums 50% apmērā. Savukārt, atkarībā no projekta ilguma, tad mēs skatāmies individuāli, ir starposma pārskats, kurā tad jūs iesniedzat jau no projekta sākuma datuma līdz šim noteiktajam periodam, sagatavojot visu informāciju par to, ko jūs līdz šim jau esat izdarījuši un iesniedzat mums, lai mēs varētu pārliecināties, ka projekts tiek īstenots atbilstoši plānotajam, nav novirzis no plānotā, iespējams ir vai nav nepieciešama līguma grozījumi, un starposmu pārskatu apstiprinot, mēs veicam otru avans maksājumu, arī 50% apmērā. Tad, kad projekts tiek īstenots pilnībā, lai gūtu pārliecību, ka projekts ir īstenots atbilstoši plānotajiem un ir sasniegti visi plānotie rezultāti, jums ir jāiesniedz noslēguma pārskats, kuru tad mēs izskatam un apstiprinam. Manuprāt, man šodien vairāk īsti nav ko jums stāstīt. Es esmu gatava atbildēt uz jautājumiem un gribu jums novēlēt veiksmīgu satura radīšanu un kvalitīvus projektus. Vai programmā var veidot koprojektu ar citiem mēdījiem? Jā, jautājums ir par koprojektiem, vai mēdījos var veidot koprojektus. Šī programma ir īpaši veidota nacionāla līmeņa mēdījiem, un koprojekti ir paredzēti tikai un vienīgi gadījumos, ja iesniedzējs ir neatkarīgais producents, biedrība vai nodibinājums. Tad ir nosacījums, ka jā, tad ir jābūt sadarbības partnerim, lai būtu vieta, kur šo radīto saturu izplatīt. Bet savādāk koprojekti nav paredzēti programmā, un tie ir jāīsteno individuāli. Vai un kur iespējams iepazīties ar standarta līgumu, kas palīdzētu plānot projektu aktivitātes laikā? Par standartlīgumu šobrīd ir izstrādes procesā, bet ar to visdrīzākajā laikā arī varēs iepazīties. Mēs to publicēsim Sabiedrības integrācijas fonda mājaslapā pie šiem pašiem saistošajiem dokumentiem, kurā ir gan konkursa nolikums, pieteikuma veidlapa un arī budžeta veidlapa. Turpat arī būs šī video pamācības veidlapas aizpildīšanai. Vai projekts cilvēkiem ar īpašām vajadzībām var būt orientēts bērnu jauniešu auditorijai? Jā, mēs nenosakam auditorijas amplitūdu, vecumu ierobežojumus. Jūs varat gatavot arī projektu pieteikumus bērniem, tikai ar to uzsvaru, ka nevis par personām ar invaliditāti, bet adaptējot vai veidojot vai radot pieejamu šo informāciju personām ar invaliditāti. Bet jā, var arī bērniem. Ja jautājumu vairāk nav, tad droši rakstiet vēl komentāros, man kolēģi atbildēs uz šiem jautājumiem, bet jūs varat arī rakstīt individuāli šos jautājumus sūtot e-pastā konkursi@sif.gov.lv un mēs uz šiem jautājumiem atbildēsim. Paldies jums!